ir 110, kas ir otrais kvadrants, kaut kur šeit. Un sīnus mēs skatāmies uz Y kas, tātad viņš ir pozitīvs, tātad paliks pozitīvs. Kosinus 20 ir, sīnus mainās uz kosinus, alfa mums ir 20 un paliek zīme, tātad ir tiešām spēkā. Labi, nu, šis bija pagrūts uzdevums, bet nu, arī šādi noteikti var būt gan mazajā darbiņā, gan ieskaitē. Labi, un pēdējais, ne, pēdējie divi, nu, pirmais pavisam, ne pirmais, bet tas pirmspēdējais pavisam viegls. Uzdevums ir aprēķināt, bet es ceru, ka jūs pamanat uzreiz, ka tur ir formula, ne? Kosinus kvadratā alfa mīnus sinus kvadratā alfa, tas ir kosinus divkāršā leņķa formula. Tas ir pirmspēdējā kreisajā stabiņā, tātad tas ir kosinus 2 alfa, jeb 2 reiz pi 8. Jeb, sareizinot, mums noīsinās uz pi 4, kas ir 45 grādi, un tās ir kvadrāts, saka, no 2 dalīts uz 2. Nu, tas arī viss, jā, šeit. Labi. Nākamais, šito es tiešām neesmu pildījis, tāpēc pašam tagad uz vietas arī ir jādomā kopā ar jums. Šķiet, ka man liekas, ka būs jāstrādā ar to labo pusi drīzāk, es teiktu, domāt par šo iekavici sevišķi, man liekas, ka ir būtiski. Ja kā mēs te varētu pārakstīt viņu? Varbūt, ka es jaucu, bet ko mēs varētu izdarīt ar tiem četriem sīnusiem kvadratām, ar mīnus zīmi piedavām? Mēs, protams, viņus var sadalīt kā 3 mīnus 3 sīnusi kvadratā. Tas ir pirmais, kas man nāk prātā. 3 sīnusi kvadratā. Un vēl mīnus sīnus kvadratā, vai ne? Tagad pastrādāsim laikam ar to labo pusi šķiet. Mana doma bija, kā varētu iznest trīnieku priekšā no šiem, tad paliktu 1 mīnus sīnus kvadratā, kas dotu kosinus kvadratā, 3 kosinus kvadratā, mīnus sīnus kvadratā. Labi, pamēģinam. Sīnus alfa 3 iekavās 1 mīnus sīnus kvadratā alfa, mīnus sīnus kvadratā alfa. Šitas mums dod kosinus kvadratā alfa, tātad sīnus alfa iekavās 3 kosinus kvadratā alfa, mīnus sīnus kvadratā alfa. Labi, ir man ideja vismaz. Tos 3 kosinus, es nezinu, vai es neeju baigi uz Daugavpili caur Liepāju, iespējams, ka eju. Tā te var būt gadīties. Tad tos 3 atkal es varu sadalīt kā 2 kosinus kvadratā alfa plus kosinus kvadratā alfa mīnus sinus kvadratā alfa. Un tagad mums šitie savukārt atkal dod formulu, vai ne, kosinus kvadratā alfa, mīnus sinus kvadratā alfa ir kosinus 2 alfa.
kosinus 2 alfa. Kosinus 2 alfa. Tā ir vienkārši jāstās uz formulām un jāmēģina atrast. Man ir viens variants, bet es tā domāju, vai tas derēs. Pirmkārt, es vienkārši domāju arī vairāk par to kreiso pusi, kur mums ir sīnus 3 alfa. Sīnus 3 alfa, kur ir nepāra reizinātājs pie alfa. Vienīgais, kas man nāk prātā, ir, ka, labi, mazliet, ka to sīnus 3 alfa. Šitā laikā bija man svaigais flomasters, jā. Ka to sīnus 3 alfa var uztvert kā sīnus 2 alfa plus alfa, vai ne? Var izmantot tagad formuliņu sīnus alfa plus beta. Kas man dotu sīnus 2 alfa reiz kosinus alfa plus sīnus alfa kosinus 2 alfa. Un īstenībā kreisajā pusītē stāv šis. Tātad es varētu mēģināt arī labajā pusītē dabūt šo. Sīnus 2 alfa vietā es varētu izmantot 2 sīnus alfa kosinus alfa reiz kosinus alfa plus sīnus alfa reiz kosinus 2 alfa. Man ir aizdoma, ka šis man palīdzēs, bet es neesmu pārliecināts. Jā, jo tagad es varu iznest sīnus alfa pirms iekavām. Man paliek 2 kosinus kvadrata alfa plus kosinus 2 alfa. Nu jā. nu jā. Šis ir tiešām devītnieku desinieku uzdevums. Principā pat desinieku varētu teikt. Nu, nevēl šis bija ar zvaigznīti. Pat skolotājiem vajadzēja pāris minūtes, lai izdomātu, kas jādara. Jā, tad, principā tas, ko es izdarīju sīnus 3 kreiso puses, es dabūju šādā formā. Un šeit es esmu labo pusi, kas man bija šeit, pareizi sakot, pat šeit, ja, ar ekvivalentiem pārveidojumiem dabūju līdz šim. Un kā redzams, ka šitie man sakrīt, nu tā tad esmu pierādījis. Identitāte ir pierādīta. Labi, turpinam ar... Pēdējo paragrāfu, ja nemaldos, viņš būs gan pagarāks. Viņš būs gan pagarāks. Septītais paragrāfs. Jā. Viņām būs vairāk apakšpunkti gan, bet tas arī ir pēdējais. Septītais paragrāfs. Trigonometriskie pamat vienādojumi. Trigonometriskie pamat vienādojumi.
Sāksim ar definīciju. Sāksim ar definīciju. Formālo vienādojumu. Vienādojumu. Ar. Vienādojumu ar vienu nezināmo. Ar vienu nezināmo. Sauc par trigonometrisko vienādojumu, komats. Ja nezināmais, nu parasti tas būs vai nu alfa vai x, kā, vai teorijas varētu būt arī t, piemēram, varētu būt, ja tas ir par laiku ir un, ja nezināmais, tajā ietilpst tikai trigonometriskās funkcijas argumentā. Tad viņš nevar būt kaut kur kā reizinātājs vai kaut kas tam līdzīgs. Ja, tad vai dalītājs vai kaut kas tam līdzīgs, vai pakāpe. Ja, tad viņš parādās tikai kā arguments pašās trigonometriskās funkcijās sinusā, kosinusā, tangensā, kotangensā. Nu, piemēram, sinus x ir vienāds ar vienu pusi. Mainīgais šeit nezināmais ir x, ja? Viņš ietilps tajā tikai trigonometriskās funkcijas argumentā. Šai gadījumā sinusa argumentā. Ja? Otrs variants, pieņemsim, kosinus 2x mīnus sinus x ir 0. Ja? Arī šeit mainīgais x, viņš atrodas tikai sinusā vai arī kosinusā, nu kā divi reizes, bet idejiski, ja, ka viņš neatrodas. Ja viņš piemēram būtu šeit kā x reizes kosinus 2x mīnus sinus 2x, ja, šis vairs nebūtu, jo viņš parādās arī kaut kur citur, ne tikai kā argumentā trigonometriskai funkcijai. Šie piemēri ir trigonometriski vienādojumi. Nav, piemēram, nu, es jau te vienu uzrakstīju, bet, piemēram, kosinus x ir x, nav trigonometrisks vienādojums, jo x parādās ne tikai trigonometriskā funkcijā kā arguments, bet arī šeit, ja, kā atsevišķi saskaitāmais. Nu, vai, piemēram, man te ir x plus tangents no pi x ir vienāds ar nuli. Ja, arī šeit, x šeit parādās, ja, trigonometriskā funkcijā tangents kā arguments, bet šeit viņš ir kā saskaitāmais atsevišķis, tā tad nav. Labi, sākam ar pirmo vienādojumu. Vienādojumā sinus x ir a atrisināšana. Ja šie flomasteri ir kaut kas ļoti slikts un ļoti, ļoti ātri beidzās. Diemžēl. Bet es labos flomasterus nevaru dabūt. Jo šeit fakultātē nekas nestrādā vairs. Pirmkārt, sāksim domāt no tā, ko nozīmē sinus x ir a. Ko nozīmē sinus x ir a? Es padzēsīšu un padomājiet paši. Un vispār, ko mēs varam teikt par a, ko mēs varam teikt par nu, vienādojumu atrisināšanu nozīmē atrast x-us. Ja? Atrisināt vienādojumu nozīmē atrast argumentus, kam dotais ir spēkā. Ja? Ko nozīmē sinus x ir a, tas nozīmē īstenībā ko? Atrast tādus x-us, ar leņķus x, ja? Atrast x vērtības, ka sinus no tā x ir a,
citiem vārdiem sakot, lai Y būtu A. Ne? Lai Y būtu A. Ja es to funkciju sinus X uztveru kā Y, tad lai man viņš dod vērtību A. Līdz ar to, te uzreiz mums... labi, uzzīmēsim lielu zīmējumu. Un tad parunāsim. Es ticamāk, uzzīmē, pabeigsim par šo. Un tad arī es uztaisīšu pauzi, jo man augšā ir vēl viens lomasteris, kas man raksta. Es te tikai domāju, cik tālu es varētu iet. Es īstenībā taisīšu tagad pauzīti. Lielo zīmējumu tad es zīmēšu pēc nākamajā filmēšanas reizē. Ja? Un tad arī ar normālāku flomasteru. Labi, pagaidām paldies par uzmanību.